Šveices Nacionālā līga – Eiropas apmeklētākā un naudīgākā līga, kura līdzās Zviedrijas hokeja čempionātam tiek uzskatīta par spēcīgāko Eiropā. Šosezon Šveices Nacionālajā līgā uz ledus kāpuši arī 6 Latvijas hokejisti. Mēs, GO3 sporta komanda, devāmies ciemos, lai iepazītu līgu tuvāk un redzētu, kā tur iejutušies Latvijas hokejisti. Pirmā pietura – vieta, kur mājo iespējams spēcīgākais klubs Eiropā – Cīrihas Lions. Šo titulēto un turīgo klubu par mājām šosezon var saukt arī Rudolfs Balcers. Vaicājām, kā tad ir izdevies iejusties Šveicē. Īstenībā nekas tāds baigi sarežģīts nebija. Protams, kaut kādas mazas izmaiņas no dzīves veida un varbūt tās kaut kādas lietas apkārt. Hokejam noteikti bišķi savādāk Eiropā, bet kādreiz spēlē Eiropā un tas viss, kā teikt, bija zināms. Tā kā tas ātri visam pierada un jūtos ļoti komfortabli. Tāpēc kas tev bija tie iepriekšējā kluba Eiropā? Tev jau Norvēģija tur? Norvēģija, jā. Divas sezonas bija pie lielās komandas Norvēģijā. Man liekas, tā ziņa jūlijā iznāca, ka tu pievienosies Cīrihai. Cik ilgi tās sarunas vispār pirms tam bija? Cik ilgs tas process, kamēr tu nonāci līdz? Līdz tā domāju, ka jā, Cīriha ir tā vieta, kur spēlē šo sezonu. Nu, tur, ja godīgi, viss diezgan ātri notikās, jo pagājušā sezona beigās, kā teikt, sezona negaida. Nebija viena no tām labākajām, un, kā teikts, ar aģentiem runāju, un es izteicos varbūt tās, lai nav tā, ka iet tā vasara un sākās kaut kādu paniku, tad varbūt tās kaut kādu plānu B, lai vismaz ir, un varbūt tās var kaut ko pasīties Eiropā, nu, Zviedrija, Šveica, tam līdzīgi. Un vasara gāja, un, protams, mērķi bija parakstīt NHL-ā kaut kur, kaut ko, bet, jā, vienkārši nekā nebija, un es... Tiku kontaktos ar Šveices aģentu šeit, un viņš sāka runāt komandām, zvanīja, un uzradās Cīriha, un tur diezgan ātri viss notika. Bija vēl kādu klubu no Šveices? Jā, Ažvo bija. Petri numurs. Es biju dzirdējis arī Kambrī tevi izskatīju. Kambrī es nezinu. Nu, bija piedāvājumi no Šveices, ka teikt, nebija daudz. Es nezinu, bija daži no Zviedrijas. Bet, jā, nonācām pie Šveices lēmumu. Tu zini, kāpēc viņš zina, ka Ambrī? Tāpēc, ka viņam zvanīja Ambrī un prasīja par tevi atsauksmi, to es toču zinu. Jā, es stāstīju, ka spēlē vairākumā, mazākumā. Pirmās divas maiņas garantēja, ka spēlēs labi. Jā, nē, bet acīm redzot, līdz tevim tā informācija neaizsākas. Es domāju, vienkārši tas bija... Es domāju, no tā brīža, kad uzradās Cīriha, tad arī aģents, viņš teica, tas labākā vieta. Eiropā, un tur nav, kā teikt, vērts neko citu izskatīt. Tu tā kā mēģini šeit iesakņoties vai vēl domā joprojām par braukšanu atpakaļ uz Ziemeļameriku? Nu, tas ir grūts jautājums. Es biju runājis cilvēkiem un arī, kā teikt, gribētos, kā teikt, apakaļ. Tas plāns bija parakstīt uz vienu sezonu šeit un cerams nospēlēt labi un varbūt tās sev parādīt, jo nu, šeit skauts brauc un skatās vairāk nekā uz Norvēģiju, piemēram, jā, tā kā, jā, es nezinu, nu, ja es gribētu, es varētu, domāju, parakstīt un palikt kā šeit un spēlēt, un, jo tev viss forši, bet tajā pašā brīdī iekšā sēž tāds, varbūt tās kaut kas vēl tur ir iespējams. Tu esi uzlicis kaut kādu atskaites punktu, kurā brīdī varētu būt kaut kādu lēmumu jāpieņem vai jāpaliek Eiropā vai jādodās atpakaļ uz Ameriku? Nav man tādas. Es kā teikt, neesmu tāds, kas baigi plāno nākotnē. Es mēģinu, kā teikt, dzīvot tagad, strādāt tagad. Kā tev Cīriha palīdz iesakņoties? Varbūt, nezinu, mašīna, dzīvoklis, kāda tā apstākļa vispār šeit uz viesi? Vai tev bija viesnīcā sākumā jādzīvo? Vai, nu, cik ātri viņi tev sakārtoja visu ikdienu šeit? Nē, tas viss Eiropā, tas arī varbūt tas ir tas, kas ir savādāk, vai ne? Mēs atbraucām uz teienu un, kā teikt, uzreiz atbrauc pakaļ ar manu mašīnu. Un tad viņi izvadāja caur pilsētu, atvedu uz halu un uzreiz bija dzīvoklis gatavs. Tā kā tādā ziņā viss jau bija nokārtots no paša sākuma. Nav tā, ka tu brauc uz Ameriku un tu esi jaunā pilsētā un tu meklē, kur dzīvot, kādu mašīnu braukt un viss tas. Tā kā
nu, ārpus hokeja viss tās lietas ir nokārtotas. Par treneri, ar Krafoderu sanāca, ar iepriekš strādāja kopā. Tas arī bija viens no argumentiem, kāpēc Cīrihē vienkārši, ja tev Cīrihē zvanē, tu neatsaki, kā, cik lielu lomu spēlē Krafoderu faktors šeit. Nu, es domāju, tas bija liels faktors. Kad teikt, es runāju ar Marku pirms es parakstīju šeit, vairākas reizes sazvanījāmies. Un viņš izteicās, ka, nu, ja tu gribi, bija, es tev zinu, jo mēs kopā, kā teikt, strādājam Otavā. Viņš teica, man būtu prieks, ja tu šeit būtu, es tev gribu palīdzēt. Un laikam viņš aizgāja pie GM, pateica, ka varbūt tās varam rūži paņemt. Cīrihes galvenais treneris ir Marks Kraufords. Jau tālajā 1995. gadā viņš tika atzīts par Nacionālās hokeja līgas gada treneri. Gadu vēlāk ar Sandu Ozoliņu un Colorado Avalanche viņš izcīnīja Stanley Kausu. Arī 2014. gadā Šveicē aizvedis Cīrihes Lions līdz čempionu titulam. Kura lēmums bija piesaistīt Rudolfu Balceru šo sezonu Cīrihei, galvenā trenera vai ģenerālmenedžera? Both of us worked together on that, but I really liked Rudy when we had him in Ottawa. He came as part of the Erik Karlsson trade to San Jose. He went down, he played in Belleville in the American League, and he was very good there. So I saw him and really got to see his level of hockey sense at the American League level. And I thought for us with Ottawa, we really needed an intelligent player. He did so many different things with us. He killed some penalties. He played a little bit of a role on the secondary power play, and he had an excellent first season with us. I wasn't there after that, but I thought that for sure he was a real good pickup in that deal. A guy that can play in the NHL, that has that kind of intelligence and is versatile because he can play in so many different roles. That is really positive, and that's what we're seeing here. So we brought him back here because we knew that he had the ability to play on the power play. We knew he could kill penalties for us. We knew he could play a prominent role in our top six forwards, and he's just an overall good person. So you're looking for all of those attributes in players, and we were just lucky enough that I knew him a little bit, but he's been excellent because I think for Rudy, he's trying to again find his game and try and get it to the highest levels. And I know I've talked to you before and I've said that, I think he's got the ability to play at the level that he could get back into the NHL, but we're happy that we have him here. He's an excellent player in the Swiss Ice Hockey League, and I think he can help us win a championship here. I really like Rudy. I think Rudy's a very intelligent player. He's a very intelligent person. First of all, he speaks about five or six different languages, and he can speak to our Swedish players in Swedish. Obviously, he speaks a little Norwegian. He speaks Russian with the few Russian players that we've got. His English is excellent. That I think just speaks to his level of intelligence and just how worldly he is. He's been a young guy that's played hockey in a lot of different places. He's had to adapt, and he obviously shows that ability to adapt. I like working with Rudy. I think again his intelligence and his hockey sense on the ice is above average. I think with us, he got off to a great start this season, and he's kind of hit a little bit of a lull, but he's working hard, and usually what happens is if you work hard, you find your way back into the scoring track, and that's what we're seeing is happening with him lately. He's getting lots of chances, he's creating a lot, and again, we're pleased with what he's been giving us overall, and we expect that he's going to continue to keep improving. Viņš teica, ka tu piecās valodās runā. Mēs tagad ātri mēģinu uzmest, kuras tās piecas ir, vai viņš tur jau pārspīlē kaut kādā brīdī. Viņš teica, ka baigā ķīmija ap tevi veidojas, tur visiem var komunicēt, zviedriem, tur krieviem, viss tur notiekās. Latvijas, krieviski, protams, vai ne, angļu valoda, īstenībā ļoti internacionāli, viss, kā teikt, čaļi ir. Ideāli runā angliski, mums runāja norvēģiski, protams, norvēģijā dzīvojot, un zviedriski.
ar ko izdevās sātrāk kontaktu atrast komandā, ierodoties Cīrihē, ar kuriem tur uzreiz izdevās atrast vienotu valodu? Jā, nu, protams, Malgin vai ne, tā kā mēs viens otru zinājām no NHL laikiem un varbūt tās bijām kāds junior izlases spēlējis viens pret otru, tā kā un arī salikt vienā maiņā, tā kā krieviski runājot, mums izveidojas diezgan tāds labs kontakts un tajā pašā laikā es ierados, sākumā, kad ierados, tad ierados kopā ar Ziedru, Jesperu, Frodenu. Un tad, cik es runāju zviedris, tad es arī viņa sadraudzies diezgan labi, bet īstenībā tā, visi komandā ir ļoti draudzīgi. Nu, ņemot vērā tos valodas zināšanas un visu, man vismaz vasarā bija sajūta, Edgaram arī teica, ka, nu, ja tu nāks uz Eiropu, tad nu, droši vien, ka Zviedrija tā varētu būt. Man interesē Zviedrijas hokejas, es skatos diezgan daudz SHL spēles, patīk simpātisks hokejas, interesants hokejas skatīties un gribētu tos varbūt vienu dienu pamēģināt uzspēlēt, bet es nezinu, varbūt šajā brīdī likās nu, viss ar, kā teikt, Cīriha, Marks un tā iespēja, kas bija dota un likās varbūt tas hokejs ir bišķi savādāks Šveicē, cik es runāju, tad Zviedrijā ir vairāk tas fiziskā sistēma, vairāk aizsardzības hokejs. Un varbūt man likās tajā brīdī tā kā aizritēja varbūt ne tikai pēdējā, bet varbūt pāris iepriekšējās sezonas, tad kaut kur bišķi iekliboja varbūt tā kā būs uzbrukuma hokejs vai ne, tā kā gribējās kaut kur tikt labā komandā, kur spēlē labu offensive hockey, vai ne, un sajust to spēles garšā. Pāris nedēļas apakaļ bija, mums bija spēle, un es satiku bija viņš Tampa Sirakjūzā, kur es biju pagājušajā sezonā, viņš strādāja par skills treneri. Viņš tagad kaut kur citur strādāja. Viņš teica, viņš bija bijis Zviedrijā un skatījās spēles nedēļu. Un viņš teica, skill level ir ļoti ir liela atšķirība. Zviedrijā ir daudz, viņi slīdo skrien un citās pa stūriem. Un tas vairāk tas hokejs ir, un šeit vairāk varbūt tā tehnika un tas uzbrukums. Lielie laukumi, visa atmosfēra, viss, tā tu saka, arī tas uzbrukums baudi ikdienā to hokeju šeit? Jā, mēs gribētu teikt, ka nu, varbūt laukums, es domāju, pa šitiem gadiem es pieredzu bišķi labāk pa tiem mazajiem. Protams, lielais laukums tur vairākumā, ja tu stāv, un tu tur var stāvēt, cik tu jau gribi, ja, varbūt cits komandas nenāk, bet nē, es baudu, jā, man patīk. Cīriha kā klubu, viņi, labi, iespējams, manuprāt, pat bagātākais klubs laikam Šveicē sanāk Cīriha, kā uz jums skatās, jo sastāvs ir iespaidīgs. Harijs Vitoliņš vienā no intervijām pateica, ka Cīriha, viņuprāt, ir spēcīgākais klubs Eiropā. Kā uz jums skatās, kā ir izbraukumos dodaties, tur kaut kāda tā atmosfēra no, nezinu, no apkārtējiem, no citiem. Kā uz jums skatās, kā uz Cīriha bagāto klubu? Jā, es domāju, nu, tas ir Marks arī diezgan bieži to kā teikt, par to runā, jo komandas līgā, cik es saprotu, nu, uzskata mūs par favorītiem. Viņi zina, ka braucot uz tejien, tā nebūs viegla spēle. Un tajā pašā brīdī, es domāju, arī no pretinieku puses arī mums nekad viņas nav vieglas, jo nu, komandas tur ir varbūt vairāk fokusēšanās, vairāk spēlētāji gatavojās kārtīgāk pret mums spēlē, jo tā kā jā, spiediens, varbūt es viņu baigi nejūtu, bet, protams, nu, tagad mēs esam pāris spēles pēc kārtas zaudējuši un ir, nu, mēs skraidām pa to lēdu. Marks ir prasīgs, viņš ir tas old school treneris vai ne, un jā, tagad varbūt tās pēdējās spēles mēs neesam tik labi spēlējuši, un tas ir jūtams treniņos uz ledu, un viņš prasa no tevis detaļas prasa strādāšanas attieksmi vai ne. Nu, mērķi šo zondrašanu arī diezgan konkrēti nolikt, vai ne? Gan pašam, gan komandai. Nu, Švaiser Meister. Jā. Nē, nu, te, protams, es domāju, pagājuši pāris gadu, kopš pēdējo reizi vinē, un tā ir, tas ir diezgan liela lieta šeit Cīrihē, vai ne? Un, kā teikt, ņemot vērā to, ka bagātākais klubs un fani sagaida, un tad ir, jā. Pie cilvēku sagaida un jā, mēs par to esam runājuši, mēs zinām, ka sastāvs ir iespējams un tas viss ir iespējams. No latviešus izdodas satikt šeit, es domāju, nu ne tos, kas te varbūt ikdienā dzīvo, bet hokejus latviešus. Nu, mums tomēr diezgan daudz spēlētāji te ir. Satiekaties, sazvanaties, labi sazvanaties gan jau, vai sarakstaties, bet satiekaties, nezinu, kaut kādu grill pārtī. Nē, tāds nekas nav bijis, īstenībā vairāk zinu pēc spēlēm. Ātri kaut ko parunāt, bet jā, tu teici, tad diezgan daudz latviešu dzīvo visnībā, kas varbūt tās vairs nespēlē. Tā kā ir sanācis satikt pāris un
Jā, tā kā, jā, latvieši visur, bet jā, Ronaldo, mēs ir diezgan tuvi esam no izlases, vai ne, tā kā, bet nav nekas tāds sanācis neko padarīt, bet esam satikušies pēc spēlēm. Un, ne, bet tā forši savējos redzē. Sezonas noslēguma Balija tur būs starp latviešiem, es nezinu, nav, tev jābūt iniciatoriem, es nezinu. No, tur jau uz čempionātu jābūt. Ah, tur čempionātu. Cīrihas treneris Marks Kraufords arī iepriekš ir strādājis ar vairākiem latviešu hokejistiem un viņus ļoti labi atcerās. Tad Sandis Olsenlinč, I've had Herbie Vassil Jeeves, I had the great pleasure of Carlos Graston and you know he's one of my favorite players and it was so sad to see him. He died the year after we were together in Dallas and he had such a good season for us. I mean he was such a good defenseman. You know, all the Latvian players that I've had have been terrific. Ronald Kinnan's here in Zedesi. But I think about guys like Sandis Olsenlinč. Sandis Olsenlinč, you know, he was, you know, the 2 years that, or the 3 years that I had him, twice he was runner-up for the Norris Trophy, the top defenseman in the league. And, you know, we used to always love the way that he could raise the level of the game if we needed it. And you know, the year we won the cup, he was so important. I think he scored a couple of overtime goals, at least one big one against Chicago that I remember distinctly. But he was so good at jumping into the play. And when you needed that push, he was one of those guys that loved to do that and was never afraid of the moment to try and make something happen. So, you know, I'm all good memories with all those guys. All the Latvians have same mentality, right? not exactly, you know, but they're all good people and they're all hardworking and I get along with them. So yeah, maybe it's a good thing. What are you expecting from him this season? We saw that he played the first line, the first part of the season, the last game, I guess it was in the third line. Well, first of all, we've got three really good lines. Yeah. And so he's going to have a really good center to play with, usually. Dennis Malgin, who's played you know, a lot in the NHL, and Juha Lamikko from Finland, who's played a lot in the NHL, and Derek Grant, who has, you know, played the last, what, about 10 years in the NHL. They're all really good centermen, so no matter who he draws, he's going to complement them. I like the way he plays with Dennis. I think they have that that nice chemistry. They talk with each other on the bench all the time. They're always conversing in Russian, and you know, I think that's really not important, but it is important because you want to be with people that connect with you. And I know he has a lot of respect from Dennis, and I think their minds are very creative, so they play the game with a very creative approach to it. And as long as that approach is also hardworking, that's what I want. And and so far they've been giving us that, and that's what we expect from them. We expect them to be a hardworking, intelligent line that has above average skill.